Latvijā katējo reizi notika leģionāru diena. Katru gadu cilvēki staigā, un man šī diena nepatīk. Es leģionāru dienu neatbalstu. 16. martā nekad neesu tur pie pieminekļa gājis vai puķis nolicis. Un šādu attieksmi es pirmām kārtām pamatoju ar to, ka šai dienā tiek savā veidā cildzināta nemēģināšana. Tieši tāpēc es pie viena parādīšu, kā tālāk tā Hearts of Iron 4 Latvijas lietā. Tas uzskats ir tāds, ka Latvijai vajadzēja mēģināt. Tad arī izredzes nebija lielas. Kaut arī pretiniekam bija liels pārspēks. Vajadzēja zem kara sava karoga cīnīties. Un viss tas tur Waffen SS faktiski bija tāda, nu, cilvēku instrumentalizācija. Viņa vienkārši sakāra makaronas ausīs, sastāstīja lietas, un viņa cīnījās. Domāja, it kā pa Latviju, bet reāli cīnījās pa Vāciju. Esot tai Waffen SS, viņi arī kaut kā cīnījās pa šito Heinrichu Himmleru, kas bija tas SS priekšnieks, un arī pa koncentrācijas nometnēm un visiem tiem karu noziegumiem, kas tur notika. Un man tas neliekas pareizi. Es domāju, ka nevajadzētu pie brīvības pieminēkļa vispār pasākumus likt. Ja man būtu jānobalso pa tādu lietu, es pat faktiski nobalsotu pa liegumu iet pie brīvības pieminēkļa. Tā 16. marta. Jūs gribat atcerēties savus radiniekus, jā? Aiziet uz kapiem. Aiziet uz tiem kapiem, uztaisiet tur pasākumu. Nolieciet puķes, papļāpājiet, uzēdiet bišku, iedzeriet mazu glāzīti. Viss okej. Tas, nu, nevienu nesatrauks. Bet, nu, brīvības piemineklis ir vairāk domāts tādiem brīvības cīnītājiem. Būt atzīmēt šitos Latvijas neatkarību cīņu cīnītājus. To man liekas. Vajag, un tas ir pareizi, un to vajag arī darīt droši pie brīvības piemineklis. Viņi tiešām cīnījās pa Latviju un pa Latvijas brīvību. Un viņiem arī izredze sākumā nebija tik labas. Pretiniekiem bija vairāk ieroči, pretiniekiem bija pārspēks, skaitliski un tehniski. Viņi centās un turējās, un viņi jau arī tajās brīvības cīņās jau gandrīz zaudēja. Vienu brīdi Latvijas valdība sēdēja Liepājā uz kuģa. Uz kuģa viņi sēdēja, viņi gandrīz visu jau pazaudēja. Liepāja vēl klapri turējās ar apkārt. Viss pārējais bija jau no ienaidnieka sagatavoties. Bet cilvēki vismaz mēģināja, viņi vismaz centās. Jā, un viņi jau sanāca. Viņi beigās izdevās. Protams, reizēm mēģinot arī lietas neizdodas. Nu, piemēram, tā pati Polija cīnījās, turējās, aizstāvēja savas valsts ideju pret Vācijas un PSRS uzbrukumu. Viņiem neiznāca, nu viņi nonāca zem okupācijas. Viņiem nepaveicās. Bet, nu, tad tomēr skatoties uz to laiku, man ir vairāk cieņa pret Polijas valdību, nekā pret Latvijas valdību, un konkrēti pret Kārli Ulmani. Jo, nu, bez šāviena atdot neatkarību, bez šāviena, tas kaut kā, nu, garām. Tik daudz cilvēku viņa attieksmes dēļ, tad gāja arī bojā. Gan izsūtītie tur uz Sibīriju, gan tie paši leģionāri, kas arī cīnījās, kas krita. Civiliedzīvotāji Latvijas arī dabūja pa ausīm no kara darbību, tur arī ir daudzi traģiski strāsti. Un, protams, nu, galvenā vaina tur ir jāuzņemas Hitleram un Staļinam. Bet, nu, ja mēs runājam pa attieksmi un pa Latvijas interesēm, tad es domāju, ka Kārlis Ulmans nebija tas labākais variants. Un šeit es ar datorspēli to arī parādu. Jā, es pieļauju kļūdas. Es domāju, ka man nebūs tādi lielie
šitie ten jūras desanti, ka Krievs nenāks ar tik daudzām divīzijām no jūras virsū. Jā, es nepadomāju laikus paviāciju. Tas ir tāds vājais. Kustamies! Tur Latvija nav šai paralēli universā, šai Hearts of Iron 4 scenārijā tik labā situācija. Bet nu, vismaz es centos kaut ko, es pieļauju kļūdas, nesanāca man viss tik labi. Arī tie iedzīvotāji neapmierināti un tā, bet nu, centīšos nākošais labāk darīt. Krievam milzīgi zaudēja, milzīgi. Un faktiski pat manas tās remonta atslēdznieku tur, nu, kaujas grupas ir spējušas no Krievas sagrābt daudzus tankus, un es varu pat savu tanku divīzijas uzstādīt. Ne jau es pats tos tankus ražoju, Latvija neražoja tankus šai scenārijā, bet ne, vienkārši no Krieviem mēs tik daudz sagrābām, Krievam smagi zaudējumi, un, protams, ja man būs tanki, nu, tad, protams, kaut kad iešu arī pretuzbrukumā. Tas ir dabīgi, kad pienāks laiks, tad viss notiks. Bet, nu, leģionārus, es tomēr manā augstā cieņā neturu. Saprotu, ka ir traģēdija, ka cilvēkiem sāp, viņi grib atcerēties savu tuviniekus, jā. Viņi var atcerēties to visu, var atcerēties kādu omi vai opi, kurš nezinu, no vēžai gājas bojā. Arī nav smuki. Traģēdija ir bēdīgi, nākas sērot, var aiziet pie kapa, paraudāt. Tas viss ir okei. Bet nu vienkārši ne 21. Gadsimtā, ka mums taču ir internets, ka mums taču ir informācija pieejama. Vajadzētu sagrozīt to visu leģionāru cīņas ideju un vajadzētu skriet pie tā brīvības pieminēt. Es uzskatu, tā nevajadzētu darīt. Uz kapiņiem droši ejiet uz kapiem acimēt tur, bet par brīvību Latvijas tur stāsts nebija, jo tur Ulmanis vienkārši jau atdeva Latviju bez šāmiet. Mūsu Baltijas valstu kaimiņi, diemžēl šai stāstā arī nebija tie labākie un drosmīgākie. Un, nu, ar viņiem es arī nelepojos, ja godīgi, bet nu, nevajadzētu atzīmēt tu leģionāru dienu tādā formā pie brīvības pieminiekta, kā tas notiek. Tas ir mans viedoklis, atskatoties uz visu šo pasauli. Paldies, ka skatījāt!